Veipila pļavātā ar baltu postu. Saimenieca stāv pie pleica. Valmierā dzimis malēnietis, kurš dzīvo Ventspilī un raksta visu, kas ienāk prātā. Tā par sevi teikt dzejnieks, rakstnieks, žurnālists un dziesminieks Andris Akmentiņš, tiekoties ar lasītājiem dzejas dienu pasākumā Madonā. Tā kā to es dzejas dienas, tad daudzi dzejnieki, autori, var teikt tā, velk no atvilknēm un skatās, ko tad viņi īsti pa gadu ir sarakstījuši. Ja? Un tā tie atskaites punkti ir. Ja? Mums ir daudz atskaites punktu. Man liekas, latviešiem vispār patīk atskaites punkti, lai viņi saprotu, kur viņi atrodas. Nu, tā kā jaunais gads, tad mēs sākam jaunu dzīvi. Tad ir kapsvētki, vai ne? Kā lūksnieti. Un tad... Nu, un dzejasdienas, protams. Jā. Pirmie Andra Akmentiņa dzejoļi publicēti 1988. Gadā. Līdz tik uz tam viņš raksta arī prozu, tulko no angļu valodas un atdzejo no krievu valodas. Interesants ir fakts, ka Andris Akmentiņš ir tulkojis tādas animācijas filmas kā Šreks, Madagaskāra, Nejaukais es un Rango. Taču lielākā popularitāte un atpazīstamība tautā gūta caur dzejas rindām. Man galvenais laikam ir ar savu daļradi. Iedesmot citu cilvēku kaut ko nu savākal izdarīt. Man nav tur tik svarīgi iebāsties, ka nu tagad es esmu šito uzrakstījis, ja, bet nu mīļē, tagad kustās, ja tagad un nav runa tikai par dzejoļu rakstīšanu. Atnāk mājās tur kaut kāda ideja vai LBT cilvēks ievai kaut ko mīļu pateikt vai nu un šis ir tāds tas ražas laiks un mēs no savas trakās vasaras tagad sākam pieslēgties tam rutinim, ja, un tur labi tas Rainis piedzim tomēr, ne, labā brīdī. Vienkārši, tieši, ar nerimstošu humoru un temperamentu, kas liec koncentrēties tikai uz literāro darbību. Kaislīgs makšķernieks, kurš daudz ceļo pa Latviju tiekoties ar saviem lasītājiem klātienē, tā radot apusēju mietarbību un iedvesmu. Tad, kad cilvēks atnāk un viņš klausās, tad arī tie vārdi rodās, un tas ir diezgan interesanti, jo es, teiksim, diezgan bieži apdzējojos tieši pēc šādiem pasākumiem. Tādēļ arī viņa daļrada esot tik dažāda un neierobežota. Viņš allaž esot gatavībā radīt atkal ko pavisam citu, no vienkāršākas dzejas rindas, varbūt līdz pat operai. Tam kā apliecinājums nu pat sērijā Mēs, Latvija 20. Gadsimts, iznākušais romāns Skolotāji, kas jau izpelnījies lielu lasītāju interesi. Bija laimīgs rakstīt, iedomājoties par to visu, ka tad trauslu lietu, kas raksta par savu vecāku jaunību būtībā, un ka viņi to piedzīvo vēl, kas par viņu jaunību rakstu, un kaut kādā veidā es sanācu sāktas romāns ir ļoti labi sasniedzis kaut kādas lasītājas, un var jau būt, ka tik daudz to skolotāju Latvijā, ka viņi ierauga uzrakstu skolotāju un pērk uzreiz, es nezinu, bet nu kā grāmata ļoti labi iet, viņai labi veicās. Saņem visādas atsauksmes, tur ir diezgan daudz humora, diezgan var arī pabimbāt. Un tieši šī dažādo emociju gamma arī ir viņa daļradis viena no centrālākajām iezīmēm. Es apskaužu labus pavārus, un viņa mēdz jaukt pretējas garšas pavāri. Un man arī, jā, tad tas, nu, mums jau arī maize ir saldskāba, piemēram, jā. Un, nu jā, ka var smieties un bimbāt, ja tāds galējas divi punkti, un tad viņi sajauc kopā, un tad tur veidojās, ja tā enerģija. Tā enerģija, kas kā uzsver dzejas dienu organizatori dzejnieces Armīta Radiņa, nereti pati atrod savu īsto lasītāju. Ar dzejas grāmatām ir vienmēr bijis tā, kad nelasa visu krājumu pēc kārtas, lai kā dzejnieks vai redaktors veido sižetu, bet parasti cilvēks uzšķir tajā vietiņā, kas viņam trāpīsies, un parasti arī trāpās tieši tas dzejolis, kas tajā dienā ir nepieciešams, lai katram tā izdodas. Jāpiebilst, ka dzejas dienu pasākumā tika apbalvota arī Madonas Noda bibliotēkas rīkotā fotogrāfiju konkursa Pieķerts lasot uzvarētāji. Kopumā tika iesūtīti vairāk kā 40 darbi no Madonas Cēsīm, Ogres, Jelgavas, Rīgas un Jēkabpils.